Elektroenerģijas tarifu pieaugums jūlijā raisīs pamatīgu sašutumu Latvijas iedzīvotāju vidū. Mēs nevaram atļauties situāciju, kad sadales tīkls vairs nespēja pildīt savas funkcijas kopumā. Tā redzījumā Rīta Panorāma izteicās klimata un enerģētikas ministrs Aimants Šķudars. Ministrs sacīja, ka Latvijā tarifu aprēķina pamatotību uzņēmumiem pārbauda īpaša vērtēšanas komisija, kas atzinusi elektroenerģijas tarifus kā pamatotus. Vienlaikus ministrs atzīstot, ka tarifi 5 gadu laikā nebija pārskatīti un tas novedis pie uzkrātiem izdevumiem un zaudējumiem, atstājot nepatīkamu iespaidu uz gandrīz katru mājsaimniecību. Tāpēc valdība šajā nedēļā pieņēmusi dažādus soļus, kas saistītu ar negatīvo seku mazināšanu. Mēs esam paplašinājuši atbalstu tā saucamam aizsargāto lietotāju lokam. Tajā tiek ietverts daudz bērnu ģimenes, masturīgās, trūcīgās ģimenes, kā arī ģimenes ar pirmās grupas invaliditāti un mūžīgiem bērniem. Un kopumā tātad jāgrāk šī aizsargātie lietotāji savus rēķinos saņēma atlaidi daudz bērnu ģimenes 20, tad tagad tas būs 25 jauno augusta mēneša. Savukārt pārējām kategorijām tas būs no 15 uz 20.